Šī vakara lasējums no Mateja evaņģēlija 28. Nodaļas. Bet Jēzus 11 mācekļi devās uz Galileju, uz to kalnu, ko Jēzus tiem bija norādījis. Un tie viņu ieraudzījuši pielūdza viņu, taču daži šaubījās. Jēzus piegājis klātiem sacīja, Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēla un svētā gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kristīgā ticība ir reliģija, kas misionē. Tas ir neapstrīdami. Kā saka teologs Emīls Bruners, misija pieder kristietībai tā kā degšana ugunī. Tā pieder pie baznīcas organizācijas un uzdevuma, saka kāds cits teologs. Taču mēs zinām, ka Jēzus neizveidoja organizāciju. Ieskatoties Jēzus vēstīt dziļāk, var pamanīt, ka Jēzus nerunā par ticīgiem un neticīgiem, mums un viņiem, jūdiem un nejūdiem, bet par cilvēku kopumā. Visās viņu līdzībās galvenās personas ir cilvēki kā tādi. Arī tur, kur ir runa par dažādiem cilvēkiem, piemēram, līdzībā par farizeju un muitnieku, Jēzus saka, divi cilvēki devās uz templi Dievu lūgt. Lai tie būtu jūdi, samarieši, pagāni, muitnieki, grēcinieki, viss toreizējais cilvēku iedalījums, Jēzus visur uzsver cilvēku kā tādu un cilvēciskumu un nepakļaujas šīm mūsu uzkonstruētajām kategorijām. Jēzus vēstī reliģijas nav šķirtas viena no otras. Viņš neliek tiem, kas Dievu pielūdz vienā kalnā, to tur pārtraukt, darīt un doties uz pareizāku kalnu. Jāņa evaņģēlijā Jēzus saka, nāk stunda, kad jūs nepielūgsiet tēvu nec šajā kalnā, nec Jeruzalemē. Jūs pielūdzat to, ko jūs nezināt, mēs pielūdzam, ko mēs zinām, jo pestīšana ir no jūdiem. Bet nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad patiesie dievlūdzēji pielūgs tēvu garā un patiesībā. Vai tas varētu nozīmēt, ka Jēzus vēsti var uzņemt jebkura reliģija un to pie sevis arī izdzīvot un pieredzēt, tāpat kā Jēzus vēsti uzņēma judaisms un palikdams tas, kas tas ir, Jēzus vēsti piedzīvoja un praktizēja pirmajā gadsimtā. Taču tad, kad ticības kodols no uzticības Jēzus sludinātē Dieva valstībai un šīs Dieva valstības praktizēšanas dzīvē, kad šis kodols pamazām izveidojās par noticēšanu tam, kā ar Jēzus nāvi Dievs izpērk cilvēks no grēkiem, tas noveda pie loģiska turpinājuma, ka šo vēsti var tādā racionālā veidā tā vienkārši izstāstot, izklāstot, pasludinot, vienkārši censties nodot to pēc iespējas daudziem cilvēkiem. Kristietība līdz ar to kļuva par tādu kā garīgu glābšanas dienestu. 16. Gadsimtā Francisks Xaviers raksta, kad dodas uz Japānu mācīt un sprediķot Kristus vēsti, lai izglābtu Japāņus debesīm. Ja es palieku Eiropā, tā, saka Xaviers, viņi ies pazušanā, tāpat kā viņu priekšgājēji ir gājuši pazušanā, kuri nekad nav par Kristu dzirdējuši un miruši nekristīti. Es mēģināšu šos neticīgos ar vārdu, lūkšanu un upuri atgriezt no grēkiem. Ir interesanti lasīt, cik
Nereflektējoši viņš visus japāņus vienkārši nodēvē par neticīgajiem. Aiz šādas tā laika pašsaprotamības atrodas ieskats, ka citām tautām nevar būt nekādas patiesas reliģijas, tās viss ir apvams, demonisks un bezdievības, tikai kristietība nes vienīgo patiesību. Un šis ieskats bija absolūta pašsaprotamība līdz 18. Gadsimtam un kādā vienkāršotā līmenī ir sastopams arī līdz mūsdienām. Tikai 20. Gadsimtā sākās reliģija pētniecība un studijas, un arī baznīcā sāka pieaugt gatavība savu ticības izpratni redzēt citu reliģiju spoguļos. Sākās apzināšanās, ka misija nebūt nenozīmē visas tautas un visus cilvēkus ietvert vienā baznīcas organizācijā, radot tādu reliģisku monokultūru, jo tad zaudējumi var būt lielāki nekā ieguvumi. To varētu salīdzināt ar visu valodu izušanu un vienas jaunas, visiem kopīgas valodas izveidošanu. Tikai tagad pasaules sāk novērtēt katras vismazākās tradīcijas un ticības pārliecības nozīme un vieta. Un vai arī šis dialogs reliģijas starpā ir tikai sācies, vēl tikai bērnu autiņos, tomēr jau tagad ir sajūta, ka mūsu globāli satīkotajā pasaulē tas nes lielu svētību. Jo nopietni saskaroties ar citu reliģiju dziļākajiem svaņiem, padziļinās mūsu pašu apziņa un identitāte. Bet ja misija nav darbība, kas vērsta uz to, lai cilvēki mainītu savu reliģiju, tad kas tad tā ir? Un atcerēsimies, ka viena no Jēzus sludinātās un praktizētās Dieva valstības iezīmēm bija mīlests, atvērta galda kopība. Jēzus to veidoja nevis priekš cilvēkiem, bet kopā ar cilvēkiem. Un viņš pārkāpa sociālās, morāls, reliģiskās robežas. Kristīgā misija patiesībā ir cilvēcīgas attieksmes atgriešana katram cilvēkam. Spēja mīlēt un pieņemt katru cilvēku tādu, kāds viņš ir. Kristīgā misija ir izplatīt šādas attiecības, šādas kopības iespējamību, šādu brālīguma, kopīgas mācīšanās sajūtu, kādu Jēzus spēja radīt savos mīlestos. Nevis tikai kādas konkrētas mācības tālāk nodošana vai kādas vietas izstāstīšana, kam jātic, bet noteikta dzīves veida un dzīves attieksmes praktizēšana un līdzdalīšana ar citiem ir tas, ko Jēzus darīja, kā misionēja viņš un sūtīja misionēt savus mācekļus. Tā bija cilvēciska, nevis konfesionāla izturēšanās, pārstāvot tikai savas konfesijas mācību, cenšoties tai pievērst visus pārējos. Tā nebija ticības propaganda. Misija, kurā savus mācekļus sūtīja Jēzus, balstījās pašā dzīvē, radošā spējā otru cilvēku pieņemt kā savu tuvāko. Vēstīt un izdzīvot, ka visi cilvēki ir brāļi, un visi atrodas kopībā ar Kristu, visi atrodas Eukaristijas kopībā, atvērtā galda kopībā ar Kristu. Lūk, šāda dzīve un šāda attieksme kļūst par pasaules gaismu un pilsētu kaunā. Un ja arī kristietība šo savas eksistences formu vēl nekad nav sapratusi kā pašu galvenāko, tomēr mēs zinām, ka šī forma ir bijusi klātesoša un dzīvojusi kristietībā no pašiem tās pirmsākumiem. Tā ir tā kristīgā ticība, kura ne tik daudz svin svētkus kā ikdienu, un tās pārstāvji nav tik daudz kādi baznīcas amatu nesēji, kā katrs ikdienišķais cilvēks. Nevis vārdu pasludinātājs, bet darītājs. Taču ko tas nozīmē praktiski? Varbūt daži klātesošie vēl atcerās, ka pirms 12 gadiem, 2. adventā, 2007. gada 9. decembrī, mēs stāvējām zem klājas debes blakus baznīcai, kur tagad atrodas draudzes centrs,
un likām šim centram pamatakmeni. Par to atgādina uzraksts uz grīdas, ka dieejam iekšā draudzes centru pa durvīm. Tur ir rakstīts šis datums, un eņģeļa Gabriela teiktais Marijai, ka Dievam nekas nav neiespējams. Toreiz mēs ar to vairāk domājām pašu sēks celtniecību. Tā likās tik neaptveram liela. Tomēr ne tikai. Jau toreiz, pirms 12 gadiem, mēs draudzes izdevumos rakstījām, ka sākam jaunu un savā pieredzē nebijušu mērogu projektu. No vienas puses mēs cēlām skaistāku, lielāku, plašāku draudzes namu, un tomēr daudzi no mums redzēja, nojauta un juta, ka tas nebija galvenais iemesls un vilkme. Tikai paplašināties, ērtāk iekārtoties, modernāk izskatīties, aktīvāk darboties tajos virzienos, kas tolaik mums bija zinām un ierasti. 2004. Gada vasaras svētkus prediķī, pusgadu pēc tam, kad mēs sākām vākt ziedojumus draudzes centram, šajās prediķī toreiz teicu, šai celtnei ir jābūt pavisam kam citam, kā esošais draudzes nams, ar pavisam citiem, tagad vēl tikai iezīmējumiem, uzdevumiem un mērķiem. Draudzes centrs, tā ideja un īstenojums visdziļākā nozīmē ir kaut kas pavisam jauns. Nevis vecā papildinājums vai uzlabojums. Celtne, kurā veidosies un risināsies mūsu draudzes dzīve, kāda tā būs pēc desmitiem gadu. Dzīve, kas noteikti būs daudz citādāka, nekā to esam paraduši sev apkārt redzēt. Tādi toreiz vārdi. Un pamatakmenī mēs ierakstījām eņģeļu Gabrielu teiktos vārdus Marijai, un atceraties, ja kāda vēl atcerās, ka sākumā bija pat doma tā nosaukt šo draudzes centru – Gabriels. Dzīvē gan tas neiegājās. Taču gribam vai nē, no sava eņģeļa neizbēgs. Jo Gabriels mūs pavada atkal un atkal, jo visi lielākie šī nama notikumi un svētki notiek eņģeļa Gabriela laikā, adventā. Arī šogad. Jo šogad, kas gan vēl nekur nav izziņots, mēs svinēsim draudzes centra pilngadības svētkus. Kāpēc? Kam par godu? Kas tāds ir noticis, ka būtu jāsvin svētki? Šo 12 gadu laikā draudzes centra ēka ir uzcelta, apdzīvota, jau pierasta. Kad mūsu Dievnam 120. Dzimšanas dienā, 2011. Gada februāra beigās to iesveitījām un tajā pārvācāmies, daudz kas bija nepabeigts. Mēs pat toreiz pārvācāmies uz turienu ar visām vecā draudzes nama mēbelēm. Tās vēl joprojām tur stāv, un daudz kas no nepabeigtā ir arī tā palicis nepabeigts. Līdz gavam nepabeigts un nesasniegts palika arī draudzes centra uzcelšanas uzdevums un mērķis. Liekot pamatakmeni, mēs teicām un ticējām, tu rakstījām, draudzes centrs pavērs jaunas nebijušas iespējas mūsu draudzes kalpošanā. Līdzīgi kā ar lidmašīnas izgudrošanu cilvēkiem pavērās līdz tam neiedomājam iespēju ceļot, tāpat līdz ar jauno draudzes centru mums būs iespēja sākt virkni jaunu darbību. Un pats svarīgākais mums visiem iet dziļumā savā ticības dzīvē. Pavisam droši var sacīt, ka uzceļot draudzes centru, draudzes kalpošanas intensitāte un daudzveidība ļoti mainīsies. Ienāks daudz jauns cilvēku, dzims daudz jauns idejas. Veidosies radikāli jauns kalpošanas modelis un struktūra. Draudzes centrs atvērs jaunu lapus mūsu draudzes dzīves izaugsmē, daudzveidībā un plašumā. Tā rakstījām toreiz, pirms sākām celt jauno draudzes centru. Šo 12 gadu laikā draudzes dzīvē, protams, ir ienācis daudz kas jauns. Taču kopumā ņemot, jaunā draudzes centra telpas un laiks līdz šim ir piepildīts ar to pašu ikdienu, kādu
kāda piepildīja savu vajag draudz dzīvu vecā draudz nam laikā. Kancelējs un mācītāja pieņemšanas laika, diakonija, svētdienas skola, nedaudz semināru, lekcijas, meditācijas, vakar iesveicis mācības, bet nedēļas lielāko daļu draudzes centrs ir bijis klus un tukš vien kādā kabinetā pie datora vientulīgi sēž kāds mācītājs vai draudz darbinieks. Vai to mums būtu jāsvin? Ne pavisam nē. Bet šoruden, es tā domāju, mēs beidzot esam sasnieguši draudzes centra pilngadību. Gan gadu ziņā, jo Bībelē 12 gadi iezīmē robežu no bērnības uz pieaugušā cilvēka pasauli. Bet ne tikai gadu ziņā. Jo, kā zinat, šoruden draudzes centrā ir sācis darboties mūsu draudzes padomes izvolvots un vairākus gadus daudzu cilvēku sapņos, sirdīs un prātos tapis projekts, draudzes centrā iedzīvināt daudzus un dažādus seminārus, pasākumus, retrītus, lekcijas, atbalsta grupas un citas aktivitātes, kas beidzot varētu šo ēku piepildīt. Un dotai tādu kā pilngadību, tādu kā nostāšanos uz kājām un gatavību īstenot šos savus īstos lielos uzdevumus, kāpēc tā tika celt. Un jūs zināt, ka šo projektu mēs nosaucām par centru cilvēku izaugsmē Tonikāns. Tas jau ir sācis darboties, pirmie semināri notikuši, un reformācijas dienā centrs arī tika atklāts oficiāli. Tomēr pagājušā pirmdienā radās doma, ka vajadzētu to visu nosvinēt visiem kopā. Uz atklāšanu bija aicināti tikai pasniedzēji, kādu atbalstītāju. Ar to ir par maz. Centrs cilvēku izaugsmē nav tikai kādu dažu pasniedzēju un atbalstītāju lieta. Centrs cilvēku izaugsmē iedod mūsu savulaik celtajam draudzes centram pilngadību un patiešām paver durvis uz kristietību un draudzi, kāda tā varētu tikai vēl būt šajā gadsimtā. Un kad pagājušo pirmdienu domājam, ka vajag to nosvinēt pēc iespējas ātrāk, sapratām noteikti šogad. Atvērām kalendārus, meklējām vēl tukšos laikus un vienīgais tāds bija decembrī, 2. adventā, 8. decembrī. Taču vakar, skatoties, ko es pats un citi par draudzes centru pirms 12 gadiem bijām rakstījuši, ka tas vēl tikai tapa, kad vārds ziedojums, piepeši aptvēru, ka tas ir tas pats 2. advents. Mēs nemaz to neapzinoties, bijām novēmuši pilngadības svētku svinēt precīzi atkal 2. adventā. Bet 2. sakritība bija, kad aptvēru, ka tie ir 12 gadi, kas mūs šķir no tā tālā 2007. Gada decembra. Bet 12, kā teicu, atceraties, kad Jēzus 12 gados iet uz Jeruzālemi, viņš iet vai piedalītos bar micvā rituālā, vai tiktu iniciēts no bērnības pieaugušo dzīvē. Taču mēs zinām to stāstu, kas tur notika. Jēzus ne tikai tiek iniciēts šajā rituālā, bet viņš ko dara? Viņš pamet savus vecākus un uz 3 dienām nozūd. Ko viņš tur dara? Viņš nozūd, vai templī mācītos un diskutēt ar farizējiem. Jēzus sāk savu pieaugušā cilvēka dzīvi ar mācīšanos. Kad 2007. Gadā sākām celt draudzes centru, mēs izdevām tādu smuku bukvetiņu ar nosaukumu Gabriels. Un tajā sev par brīnumu atradu rindas. Tieši draudzes centrs paver nebijuši iespēju šādam mācīšanās procesam, šādai skolai, kurā mēs cits citu redzēdami, cits citā ieklausīdamies, cits no cita mācoties, pilnveidojamies, pārējam no vienas klases nākamajā, Speram ar vien kādu soli tavā gudrībā, izpratnē, zināšanās, attiecību dziļumā, tam grib noderēt draudzes centrs. Nu, un kad tu to visu izlasi, tad ko lai saka? Tad no tas, par ko pirms 12 gadiem tikai sapņojām, sāk beidzot piepildīties. No mūsu draudzes centrs ir tapis par šādu skolu. Tas pildīsies semināriem,
pasākumiem, nodarbībām, aktivitātēm. Tur mācīsies un mācīs, tur sastapsies cilvēki krīzēs un grūtībās, tur katrs saņems to, kas viņu pārveidos, iedvesmos, pacels, izcels un vedīs tālāk dzīvē. Tāpēc pilngadības svēti, ka 12. Un arī šis vārds pilngadība dzima tikai vakar, kad sasvaidzās kopā šie 12 gadnieka Jēzus piedzīvojumi Jeruzālumē un mūsu draudz centra vecums. Un radās tāda interesanta sajūta. Caur tevi, caur mums, patiešām darbojas kas lielāks. Gan pirms 12 gadiem, gan tagad. Un tā ir laba sajūta. Šī Dieva vadība un svētība. Tā dod spēku un motivāciju un ticību, ka nav velts tas, ko mēs darām. Un patiesībā, ne no mums, kad Jēzus sūtīja savus mācekļus, viņš teica, vai tie neņem līdz neko. Viss tiem būs tāpat. Un tā ir. Mūsu draudzes centrs ir sasniedzis pilngadību. Šī ēka vairs nav tikai lielāks vecais draudzes nams, kur sēžam pie lielākiem logiem un augstākiem griestiem. Draudzes centrs nu ir kļuvis par kopīgas mācīšanās, sastapšanās un viens otru atbalstīšanas vietu. Par patiesas kristīgās misijas vietu. Pabeigts gan tas nav. Jo ar pilngadību nekas netiek pabeigts. Ar pilngadību viss vēl tikai sākas. Un tā nu šajā vakarā jūs esat pirmie, kurus tad mēs aicinām uz draudzes centra pilngadības svētkiem 8. Decembrī pēc dievkalpojuma. Nosvinēt visiem to kopā. Āmen.